Ik gadu aprīlis ir kā skaudras atgādinājums tiem, kuri 1986. Gadā devās uz Černobiļu, lai novērstu kodolkatastrofas sekas. Lai godinātu šos vīrus un viņu ģimenes, Madonā 26. Aprīlī, pieminot traģēdijas 31. Gada dienu, pasniegtas Černobiļas atomelektrostacijas avārijas seku likvidēšanas dalībnieku piemiņas zīmes 50 Madonas novada un agrākā rajona iedzīvotājiem. Tas, protams, ir svarīgi, kad kāds tomēr atcerās šo dienu. Patīkams pasākums. Piemiņas zīmēs, ko svinīgajā ceremonijā kā godu un cieņas apliecinājumu pasniedza Latvijas Republikas iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis, iestrādāti divi kristāli. Tās veidols simbolizē radioaktivitāti. Tas ir tas minimālais, ko mēs varam darīt, izrādot šo godu un cieņu šiem cilvēkiem. Ar šo piemiņas zīmi, kā mēs zinām, mūsu Latvijas iedzīvotāji, kas tur bija aptuveni 6000, daļa no tiem, protams, pat arī brīvprātīgi devās, bet daļa faktiski arī piespiedu kārtām. Līdz ar to tā bija liela traģēdija. Tolaik vīri bīstamajos apstākļos strādāja ar dažādiem laika intervāliem. Citu uz katastrofas zonu nosūtīja ātrāk, citu tikai pēc mēnešiem vai gadiem. Atgriežoties mājās, nācās cīnīties ar radiācijas izraisītajām sekām veselībai. Daudzi no viņiem zaudējuši dzīvību. Arī pasākuma laikā dalībnieki dalījās ar atmiņām par piedzīvoto un pārdomām par to, kāds šis laiks ir bijis viņu ģimenēm. Tas bija grūti. Emocijas vēl tagad, jā. Nu, fiziski varbūt netik ļoti, mēs bijām jauni cilvēki, pārdzīvot jau var visu, bet, nu, kā jau teica kāds no runātājiem, ja, kad mēs jau zinājām, ko nozīmē radiācija. Mums jau bija piedzimis pirmais bērns, vai būs otrs, kas to varēja zināt, paldies Dievam, viss ir veiksmīgi, jā, bija grūti gaidīt. Kādam bija tas jādara? Vairāk ir sāpi tā, ka tas notika cilvēcisku kļūmju dēļ, vienkārši varbūt pat paviršības dēļ, jo nu, tas tā nebūtu noticis, nebija nekas cits kā cilvēciska kļūda. Vairums dalībnieku šos skaudros notikumus atceras nelabprāt, taču vērojot viņus top skaidrs, ka viņi spējuši saglabāt gaišumu par spīti pārdzīvotajiem un laikam, kad atbalstu un pateicību no apkārtējiem sajutuši mazāk. Jūtu, kad valsts atceras arī par Černobiļiešiem, jo nu, kādu laiku jau nebija nekādu pasākumu, nebija, teiksim, mūsu rajonā arī, un nekas tās nenotika, nu, bet beidzamā laikā tagad vismaz ir valsts atceras un pilsēta domē sāk atcerēties, jā, nu, tā kā laba sajūta. Pērn jūnijā pieņemti grozījumi Černobiļas avārijas seku likvidēšanas sociālās aizsardzības likumā. Līdz ar to gaidāmas vērā ņemamas izmaiņas. Tiks pārrēķinas kaitējuma atlīdzība un arī līdz ar to pensijas visiem invalīdiem, kuri tas ir 3647 personas, līdz 30. septembrim šā gada. Izmantojot iespēju, biedrības prezidents atgādināja arī par rehabilitācijas pasākumiem, sanatorijām un iespēju gadu veikt pilnu veselības pārbaudi Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcā. Apzinoties šo cilvēku ieguldījumu pasaules glābšanā, 3 gadu laikā ar piemiņas zīmēm paredzēts apbalvot visus Černobiļas avārijas seku likvidācijas dalībniekus, tostarp godinot arī tos, kas vairs nav starp mums, pasniedzot apbalvojumu viņu ģimenes locekļiem.